Ir milzu gandarījums, kad redzi, kur Ukrainā nonāk Latvijas cilvēku saziedotais un cik ļoti tas palīdz kara plosītajai valstī grūtajā ikdienā. Tāpēc atgriešanās no labdarības brauciena saka kuldīdznieki, kuri atsaucās biedrības mūsu līgzda aicinājumam palīdzēt ar ziedojumiem un to nogādāšanu uz Ukrainu. Tuvu frontes līnijai redzētais vēl vairāk nostiprinājis pārliecību, ka atbalsta sniegšanā nedrīkst pagurt. Tematu turpina Ieva Benfelde no Skrundas televīzijas. Vai atrās palīdzības mašīna, kas glāba cilvēkus, ievainotos? Lietuvas pierobežā ezerā esošā biedrība Mūsu līgzda rīkoja jau 8. Braucienu uz Ukrainu ar humāno palīdzību. Pavisam ceļā devās 5 mašīnas. Zinot, ka arī kuldīdznieki aktīvi iesaistās nepieciešamo lietu sagādāšanā, Kuldīgas novadā mītošajiem karabēgļiem no Ukrainas aicināja pievienoties arī viņus. Mēneša laikā ar iedzīvotāju atbalstu savākts un sapirts viss nepieciešamais Ukrainā dzīvojošajiem, gan civiliedzīvotājiem, gan frontē ievainotajiem. Mēs arī sūtījām apģērbu, kas ir zīdaiņa apģērbs, vienreizējie trauki, katli, pannas, medikamenti, pārsēji, žņaugi, teltis, paklājiņi, enerģijas batoniņi, pārtika, tādu, ko uzreiz var ierakumos ēst, atvērt buņģus, arī dzeramo ūdeni. No rokas rokā tādu principu ievēro biedrība Mūsu līgzda, vedot saziedoto tieši konkrētām organizācijām. Pirmā apstāšanās vieta ir Ļvīva, dienas centrā, kas atbalsta bērnus un jauniešus no nelabvēlīgām ģimenēm, bet pēc tam uz Dnipro, kur slimnīcā ārstējas gan ievainotie karavīri, gan ir arī dzemdību nodaļa. Ja mums prasīja ziemas drēbes, tad mēs vācām ziemas drēbes. Ja Dnipro tagad dzimst izvaroto sieviešu zīdainīši, kuri tiek pamesti, vai arī sievietēm dzimst bērniņi, kuri tiek paņemti, bet nekā nav, tad mēs gana daudz savākuši zīdaiņu lietas, medicīnu zīdaiņiem. Man bija saruna ar frontes mediķi, es viņam jautāju, jums šo visu nodrošina Ukraina, valdība, tur medikamenti, es redzu, tur ir sistēmas, kaut kādas infūzijas, viņš saka nē, viņš pasmaida, viņš saka nē, valdība to nespēja atļauties. Tas viss ir no jums, no ziedotājiem, no Latvijas, no Kanādas, no Polijas, no citām valstīm. Viens no busiņa vadītājiem bija arī Kuldīgā mītošais kara bēglis no Hersonas, Viktors. Viņš ar savu pieredzi palīdzēja gan uz robežām, gan pašā Ukrainā. Veselības dēļ viņš karot nevar, bet priecājas, ka šādi var palīdzēt savai valstī. Mani izbrīnīja, ka konvojā bija dažādi cilvēki. Visi viņi bija atstājuši savas lietas un brauca palīdzēt mūsu valstī. Mani tas aizkustināja līdz sirds dziļumiem. Tie cilvēki, ar kuriem es parunāju, ir pilnīgi skaidrs, ka mums no savas puses tomēr ir jāmēģina maksimāli izdarīt viss, lai viņiem būtu vieglāk. Nākamais brauciens no ezeras ceļā dosies jau 28. Martā. Palīdzētāja pulks ar katru reizi ar vien pieaugot. Vēl pietrūkstot līdzekļu vienas automašīnas iegādē, ko nogādās uz fronti un nakts redzamības dronam. Uz Dnipro viens busiņš būs pilns tikai ar bērnu autiņu biksītēm. Tā dzemdību nodaļa ir milzu bagātība, nosaka Raina Boguža. Daudz ir tāds vērtības, ko es pārskatu arī savā dzīvē un pārvērtēju. Kā cilvēki dzīvo tur, ka viņi novērtē katru dienu. Pieceļās viņi pasaka paldies par rītu. Ieva Benefelde, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.